23. augustā Baldonas kultūrsamā no 10. vakarā līdz 3. rītā īsta balle 80. gadu stilā. Īpašie viesi – estrādes ansamblis Rīgas Sviļņi, uzlecošā zvaigzne Elters un 80. gadu leģendā DJs Trusis ar savas neprātīgās jaunības karstākajiem hitiem. 23. augustā Baldonas kultūrsnamā balle līdz 3. rītā īpaši gaidīti 80. gadu jaunieši.